Nu tā, čau ņindzes, esat sveicināti manā kārtējā jaunajā video, kā vienmēr. And let's go! Nu ko, iepriekšējā video, ko mēs te darījām? Nu jā, es saliku, kur jau žurkai dižaks ir gatavs. Viss saliku termolentas, turbīna virsū. Piemērīju jau rekur N55 ieplūdi. Pat aizdomājos uzlikt, bet mums ir viens tāds fails, kad diezgan bieži šie printētie tās pārējas uz turbo nestrādā, viņām sāk pūst gaisu garām. Uz atmo, jā, ja viņš tur piesūc, viņu var, nezinu, nolakot, apstrādāt ar kompozītu, uz vakumu viņš strādā, bet uz turbīnu es esmu redzējis un man sūtīja, kad pūšas garām. Un alumīnija pārējas, tās maksā 7 sotaki, lētāko, ko es te vēl te redzēju, tirgo pa 350. No tad uz 2 motoriem, bišķīt pārāk sālīti. Vienīgi varētu pārdot šo pārēju, pārdot M50 ieplūdi, un tad varbūt varētu arī te uzlikt. Bet es domāju, es to nedarīšu. Liksim to visu šeit. Šim dzinējam 92. Esmu jau ielicis viņu stendā, jaukšu ārā, pārlasīsim, pārslīpēsim cilindrus un tad arī krausim tur beidzot iekšā. Tā mašīna gadu stāv gandrīz uz pacēlāju. Vispār praktiski nekas nav izdarīts. Es uztaisīju tikai stiprinājumus kronšteinus kārbai un dzinējam. Not vēl iepriekšējā video pa maikām un hūdijiem. Vienu komplektiņu esmu pārdevis. Aizgāju džekam uz Norvēģiju. Nopirka. Starp citu tas pats čalis, kas mums noziedoja 46. M54 ieplūdi. Tā kā rekomand vēl ir 2 maikas. Vienu maiku es sev savācu. Un cik mums sanāk 7 ir L izmēra hūdī un 2 ir XL. Tā kā visa informācija aprakstā, kā pie viņiem tikt. Bet pa viņiem runājot, es nezinu, es viņus tur sūtu no viena saita, nosauksim viņu par X saitu. Un tur ir diezgan čakarīgi pasūtīt, bet nu jā, varbūt, ja ir kāds, kas skatās un kaut ko līdzīgu dara tepat Latvijā, varbūt man varat uzrakstīt privāti, inboxā vai kaut kur Facebookā, arī Facebookā, Instagramā vai TikTokā uzrakstīt. Varbūt varam kaut ko sarunāt, sadarboties, kaut kādus uztaisīt līdzīgus, varbūt labākas kvalitātes, un vēl man tur ir padomā dažas maikas, es domāju, kuras diezgan daudzi gribētu, un kas sevišķi brauc ar M50, kas ir tēmā, kā saka. Nu jā, tas pa maikām, un jā, vispār par visu atsaucību, vai jūs tur komentējat visu to, un rakstat, viens džeks pat rakstīja par galvu, ka varētu galvu izborēt šeit caurumus, un izmantot galvu kā plāksni, bet man tā šķiet, ka tas nestrādās, jo šitien, kad izņems ārā, te ne sūda nepaliks materiāla, un tas bloks diez vai tā deformēsies, kad viņa būs vesela. Nu jā, viņš man rakstīja
rakstīja komentārā un pēc tam e-pastā atsūtīja. Tā kā, ja tu šito skaties, es to izlasīju. Tā kad ķeršos pie tā motora, domāju, ka mēs kaut ko izdomāsim, paeksperimentēsim, kā tu tur rakstīji. Bet jā, pagaidām tas man bišķīt pastāv maliņā, kamēr es žurku neesmu sataisījis. Un jā, un pa 46. Ar te džeki rakstīja komentāros un pat bija atbraukuši, ieteicās palīdzēt. Un, kā saka, es devu otru iespēju šim atmodzinējam. Pamēģināsim viņu tomēr davest līdz galam. Tā kā te jau mums ir trīnieka sadalene, mums jau ir uz to setupu jau programma, plus mīnus apmēram ir iekačāta iekšā vadības blokā. Nu, viņš no savas mašīnas iemet. Un jā, rekomendē, ir trīnieka ieplūde, tā ir 2.5. Mums visu laiku bija kaut kāds vakums bija zuda, vakumlīki bija daudzi. Viņš tur uzmet aci, teica, ka ir daudz vakumlīki, un uz to varētu būt, ka mums čakarējās. Un kāpēc mums mašīna negāja lidlaukā? Tāpēc, ka vistiņš loks bija un nebija uzlicis šīm vanusa aktuātoram štekerīti. Principā mēs braucām bez ieplūdes vanusa. Tāpēc mums arī visticamāk, kad bija tik liels jaudas kritums. Bet interesantākais ir tas, kad es viņu uzspraudu un tagad ar viņa to programmu, ko viņš ielika no savas mašīnas, mums met kļūdu uz viņu visu laiku ārā. Nezinu, kāpēc, ar ko tas saistīts, met ārā tieši uz šito vārstu. Moškai viņš ir nobeidzies vai kas. Pastīšos, ja man te kaut kāds rezervē stāv, pārskrūvēšu. Un iespējams, nezinu, to kļūdu tur bišķīt pagoglēšu, papētīšu vairāk. Iespējams, varbūt, ka es esmu arī kļūdījies bišķīt ar vanusu. Paņemšu, varbūt arī nojaukšu to, pārlikšu metku, pārliecināšos. Nu jā, liksim virsū ieplūdi, mēģināšu visu salikt, lai nav vakuma zudumi, amputēsim sapunu, kas ir sapuns, kartera ventilācija, jo mums ar šo kolektoru, tā kā motors mētāja apgriezienus, viņš gaudoja šis sūds, un iespējams, kad viņā ir vakuma zudums tieši viņā, kaut kur viņš piesūdz gaisu, un tāpēc mums, kamēr dzinējs augsts negāja, un arī bišķīt siltam viņš peldēja jauda. Bet, karoče, ja tas viss nestrādās, tad ir plāns B. Plāns B mums ir rekur. Tas ir mūsu plāns B. N55 no F sērijas, F10, F30, 335, 3 litru benzīna, turbīna. Notiņa jāpiemetina pie šiem flancīšiem, žurkas. Vienīgā problēma ir vēl, kas ir, nezinu, man nopirkās, viņai maza aksiālā luftīte, bet it kā te, ka skatījos, visi čotka, viņas lāpstiņas nekur netrinās, eļļu viņa nav metusi, viss viņa ir sausa. Tā ir viena problēma, tad ir aktuātors jānomaina, un mums kronšteins nederēs. Būs jātaisa kronšteins, kaut kāds no rokas jāizgatavo, jo turbīna traucēs dzinēja kronšteinam. No šis ir plāns B, es viņu tāpatās lēnu garu taisīšu. Nezinu, varbūt pat to turbīnu iedošu uz remontu vai nopirkšu citu kārtridžu, jo kārtridžu lietot ar pārdodās, viņi nav dārgi. Vispār visa turbīna nav dārga. 100 eiro, 120 eiro, viņi atnāca ar visu piegādi. RRā nopirku. Un ar šito tā mašīna mums mums kaut kā 250, ja 300 zirgi būs, tas vispār ideāli. Kaut kāda, nezinu, tur 0,0
0,7 korš cik aktuātors dotu būs tik iepūst, saregulētu un vajadzētu būt ok ar šito setupu. Vienīgi, kad uzliktu turbīnu, būtu atkal atklāts jautājums par vadību. Vadību tad atkal gribētos uzlikt kaut kādu sporta, ECU masteru, kas atkal ir piķī un regulēšanā, bet var arī šo vadību saregulēt, bet kaut kā viņa te regulēt, ka viņa te čakarējās nestrādā, jo, ja viņa nestrādā atmosfērā, viņa arī nestrādās turbo versijā, bet, to, kur viņš skatītos, varbūt arī uzlikt kaut kādu normālu vadību. Kaut kā tā, ko mēs šodien varam vēl padarīt, nezinu, likšu kopā 46 lānu garu un jā, darbošos. Tā, mums kur vēl Džeki atveda mums pāreju droselei. Jāliek virsū pāreju un liksim virsū ieplūdi. Kaut kā tā, es te šancēju, tā kā devai. A few moments later. Tā, ir, karoči, pagājis kāds laiciņš. Esmu kārtīgi padarbojies ar 46. Tā, nogriezīsim uzečku. Esmu uzlicis ieplūdi. Pārliku vānosu, bija viss tur irsā, korč nezinu, pālī laikam bija licis, bija salicis nepareizi metku. Jā, vānosu pārliku, uzliku ieplūdi trīnieka, disavārstam nomainīju remkomplektu, noravēju karteru ventilāciju, korč aiztaisīju visus liekos caurumus un, respektīvi, mašīna tāpat negāja. Nezinu, ja sanāks pielikšu video. Korči mašīna negāja tāpatās, bet ļoti daudz simptomi pazuda. Pašās beigās izmeta kļūdu pa gaisa masas mērītāju, kurš novieno masas mērītāju. Un mašīna iet, nezinu, jātiek skaidrībā, vai tā ir programmas vaina vai masas mērītāja vaina. Tad atbrauks vēl Džeki, pastīsies. Un cerams, ka viss būs ok. Bet, principā mums te jauda jau ir parādījusies, arī bez tā gaisa masas mērītāja. Izbraucām ceļa galā, patestējām un mums ir nākamā problēma. Mums slīd tagad sajūgs. Vāc tā mašīna vienkārši pārbauda manu pacietību un visu pārējo. Bet, es jau esmu norāvis kārbu nost, deku kārba, detaļas mētājās. Mums bija 228. pilnīgs nulīti sajūgs, komplekts bija uzlicis, viņš principā netur. 240 būtu turējis, bet, nezinu, kāpēc es biju šeit nopircis 228 mm. Nezinu, kur viņu tagad likt. Varu kādam pārdot par kādu 50 eiro, visu kitu jau vajag. Bet, liksim virsū, kur mums ir viena masa. Man jau mētājās te, kad laikas bija nopircis rezervē sev žurkai. Viena masa uztaisīta uz dīzeļa kurvi, uz 240 mm organika plus trīnieka dīzeļa kurvis. Un teorētiski tam vajadzētu turēt. Nevis vajadzētu, bet ir jātur, jo Marats braukā ar 400 pāri zirgiem. Viņš šeit tur uzsmird, uzslīd, bet viņš tur
400 zirgus un 500 griezi. Tā kā uzliksim te līdzīgu setupu, ja nu kādreiz uzmetam arī to turbīnu virsū, lai tur nav jāatgriežās. Not uzliksim sajūgu, mēģināsim atrisināt ar gaisa masas mērītāju problēmu. It kā var bez viņa braukt, labi nav, bet braukt var. Redzēs, mēģināsim atrisināt un uzliksim sajūgu. Un tad jau dosimies testēt uz trasi. Tā es domāju, moškat pat varētu šitajā sērijā beigt šo sēriju. Nezinu, kamēr es montēšu. Varbūt jau kāds kadrs būs no trases, bet nu to skatīsies. Un jā, karoči, kam interesē hūdī, atstāšu visu informāciju aprakstā. Rakstiet privāti kādos sociālos tīklos. Un visu, kā saka, sabīdīsim. Nu tā, labi, pietiek te muldēt, runāt, liekam kopā, liekam virsū sajūgu kārbu un tad jau tiekās nākamajā video. Standing high above the world as I look upon the masses getting eagle-eyed, few of all the mayhem that is happening, getting joy from this destruction, feel the flame deep in my chest, adrenaline starts to rush and I'm feeling like there's no death, so cold, feel no pain for they, I'm living in reality, you only got yourself in life, so watch your back and never slay, what I was taught since early teens as I slowly ride my... Sajūgs virsū, tagad jāsamēra. Ir augstumi un jāpabīda drusku dakša tuvāk, jāuztais te ir atdurītei garāks kātiņš un pēc tam pamērīšu jāpaskatās, varbūt arī vajag cilindrīšu garumu pagarināt. Tur apmēram, nezinu, 5 mm līdz centimetram. Nu, kaut kā tā, un liksim virsū kārbu. That. We are the new enemy. Feel the tainted energy. These devils rise from Tennessee. Sitting well below demise as I wait upon the Saturn, trapped inside a lucid dream. I hear the tapping of the demons in the night. A conjuring of evil souls provokes the beast and it will lead you till your flesh resorts to bone. This antichrist has been conceived under the priest. Our kingdom comes, eternal flames. They melt these walls inside the church. You cannot run. A lonely shepherd with no purpose travels on through the labyrinth, instigated by a serpent. Feel the pressures of the... No, viss salikts. Patiesībā cilindrīķu neko nevajadzēja pagarināt. Atdurēja tik paliku apakšā. Šaibiņas, kur apmēram 5 mm. Jācer, ka tas viss strādās. Esmu uzlicis bez izpūtēju. Notestēsim un ar to arī beigsim šito video. Aiziet trobels. Strādā. Uztaisījām mazu burnautiņu. Nu ko, tagad točno vsjo, tiekamies nākamajā video, testēsim trasē, jātiek vēl pie gaisa masas mērītāja, ja nē, nu, pabrauksim bez, tā kā, davai.